Sveicināti! Šodien es pastāstīšu par saviem pirmiem iespaidiem braucot ar motociklu Honda CB650R ABS 2022. Gada. Bija tāda iespēja man ar viņu tādu jauniņu pavisam izbraukt, bet pirms tam gribētu minēt to, ka viņa jauda ir 35 kW. Maksimālā jauda ir 70 kW. Pie 12 000 ampēriem. Nu, pirmo reizi ar viņu izbraucot, jā, šos apgriezienus baigi varēja just, un motocikls ir augstu apgriezienu motocikls, un visu laiku tāda sajūta, ka dēļ tiem apgriezieniem, ka tā jauda, nu, viņi ir par maz. Līdz ar to te radās tāda diskomforta sajūta, bet tas bija tikai no paša sākuma. Tagad motocikls jau ir nobraukts vairāk pa 1000 km, pirmā apkopa ir veikta, pavisam cita lieta, varbūt tās es bišķīt vairāk ar viņu jau pabraucis, ļoti patīkami, apgriezieni vairāk netraucē, kā tas bija no paša sākuma. Dažos vārdos īsumā, ko varētu par viņu teikt, nu, īstenībā forši mocīts. Līdz ar to, ja kāds vēl šaubās, jā, pirmo reizi, tie pirmie iespaidi varbūt man nebija tādi, kā gribētos, bet jo vairāk ar viņu brauc, un izsevišķi tagad jau tā, kad jau viņš ir nobraucis krietni kilometru daudzumu, nu, īstenībā atkārtošos forši mocīts. Labi, ja man šie pāris manas sajūtas kādam noderēja, savot mans šāds viedoklis būs par jums atkal priecīgs, tātad visiem veselību, veiksmi, lai veicas. Atā. Thank you.